Jā, un it kā mēs arī nevarētu kandidēt. Lūdzu, mīnās dāmas. Nekas nesatraukties. Bet sakiet, vai mēs varēsim piedalīties arī valdībā? Bet kāpēc tam ne? Kāpēc, lai sieviete nevarētu būt par ministru? Par ministru? Sieviete? Nu, ko jūs? Štukēts, ko? Nu, piemēram, jūs. Bet kāpēc jūs nevarētu būt par mums? Es? Jūs domājat es? Jūs esat jauna, skaista, izskatība. Jūs ziniet, arī jūsu materiālais stāvoklis tam ir labvēlīgi. Jūs ziniet, Eiropā tas nav nekas jauns. Nesaprot, kāpēc? Tikai mandāts, kungs. Nē, nu jūs arī. Nu jūs, par gari. Nu, bet, protams, nu jā, nu bet mūsu vīri. Mēs tad tomēr esam no viņiem atkarīgas. Atzinības sieviete, tā vispār nedrīkst runāt. Vai jūs zinat, ka mūsdienīgai sievietei drīkst būt ne tikai savu politiskā pārliecība, bet arī sava guļamistaba? Ko jūs sakat guļamistaba? Ja? Bet kā tad? Kā? Mums ar vīru ir katram sava guļamistaba. Bet viņš tad jā. Nu jā, redz, sieviešiem tagad var būt labāka nekā vīriešiem. Un spējīgas taču arī viņas ir. Nu to jau, nu gan, viņas tagad ne bērnu sauklē. Jā. Viņas tagad zaldātos var iet. Oh, palba tiešiem būtu visie labi. Bet te jau oši pēc kaut kā politiski. Nu kā tad, es taču tev gribēju stāstīt. August, iedomājies, te bija Stunkevits kundze, te bija pumpuriņa jākundze. August, mēs arī tev kaut ko svarīgi gribēju. Patai, mēs sievietes vēlēšanās esam ar savu, ar sieviešu listi. Bet tu arī? Nu, bet protams, es būšu pirmajā vietā, es būšu līdzi. Jā, tā acis savādi spīr. Galviņa, kas tam būt paniem temperatūru? Nu, pēc mirgāties, August, iedomājies, es būšu listē pirmajā vietā, es būšu ministri. Nu, kāpēc tu domā, ka es nevarētu būt ministri? Tā ir tad deputāta amats mani tik pat kā skaidri rokā. Nu, un tad? Un tad? Mēs precēsimies. Un mums būs dzīvoklis. Tas taču maksā. Tas tik daudz naudas dzīvoklis. Naudas? Deputātam naudas piedāvā no visām pusēm. Pat dzīvoklis pa brīvu. Lai nauda turas ķešā, tam dzīve lieksies rošaina, kaut vasar paliek tešā. Es deputātos iekļūšu, jo runāt skaidri tikotu, no konkurences nebēšu, ja vajadzēs samarošu. No konkurences nebēšu, ja vajadzēs samarošu. Tad istabas man astoņas ar mēbelēm no zundas. Man kalvainis tev kalvainis, man skaistā sapņu stundas. Tad istabas man astoņas ar mēbelēm no zundas. Man sulainis tev kalvainis, ap saunā sapņu stundas. Labi, nu tas tev, bet ko tad es darīšu? No mazam nebūsi. Kur tā? Tu būsi pirmajā vietā Rīgā. Jā! Un mandāta kundze. Jā. Mēs uzlūksim uz kafiju un kūkā. Jā, un viņiem būs jānāk.
Un vai tu zini, kas ir rauds? Nē. Rauds, tā ir zāle ar cilvēkiem, šampānieši. Interpropaganda. No, tā dotu visu. Redzēs, kad būšu redzēt. Jā, tu zini, es aizdeju tūlīt, pats aizdeju. Man taču jāpasūta balles kleita. Vēl ne, bet drīz. Nu, tik drīz. Valentīn! Tu likteņi tiek svērti. Nu, ja zeme nesagriezīsies otrādi, tad jau viss būs labi. Tātad no manis laipnība, padomi. Jā. Padomi. Jā, ja būs vajadzības, mēs tev pasauksim. Un dienas. Protams. Jā. Nu, bet vai tad mamma ar būs pusdienās? Protams. Un vēl dažas svarīgas personas. Filozofs ir kuris, kad viņš klusē. Nu, lai notiek, ja tu tā esi novērts. Apķēries, Štukevits, nu apķēries. Bet sevišķi svarīga diena. Labdien! Labdien, Daļa! Tiecājums nāk. Jā. Pat tiecājums sieviešu tiesību draugu. Gatavs mirt par brīvību un Daili. Kā vieties, kādas jums ir skaistas rokas? Vai atļausiet? Nu, ko jūs... Ziniet, ja es būtu tās terminators! Bociņa, ko